Noteikti varam to saukt par hibrīdu uzbrukumu. Šis migrantu mēģinājums čērsot robežas ir Lukašenko režīma organizēts migrācijas uzbrukums, ko iespējams atbalsta Putins. Un tas ir arī mēģinājums novērst uzmanību no militāriem spēkiem Baltijas valstīs un Polijā, no atbalsta Ukrainai, piemēram, robežu iekšējo problēmu risināšanā, lai tikai saglabātu stresu. Vai mums jāgatavojas šādiem uzbrukumiem arī turpmāk? Un kas mums, jūsuprāt, būtu jādara? Patiesībā es nezinu, vai cilvēku skaits pieaugs, un, protams, 2021. Gadā to bija tūkstošiem, un tagad to skaits ir simtiem katru dienu. Ziniet, diktatori, tirāni, viņi izmanto cilvēkus kā instrumentu, lai uzbruktu citām valstīm. Vai bez režīma maiņas Maskavā ir iespējams demokrātisks pārmaiņas Baltkrievijā? Ziniet, es domāju, ka mums ir jābeidz domāt, ka mūsu reģionā viss ir atkarīgs no Krievijas. Mums jāatbrīvojas no šīs idejas. Un mūsu valstī ir jādala Lukašenko režīms no Baltkrievijas tautas. Es domāju, ka pārmaiņas Baltkrievijā var notikt daudz agrāk nekā pārmaiņas Krievijā. Jo, ziniet, mūsu valsts konteksts ir pilnīgi atšķirīgs. Baltkrievijas iedzīvotāji vēlas pārmaiņas un cilvēki neatbalsta nelikumīgo Lukašenko. Mēs vēlamies savai valstī demokrātisku nākotni, un Krievijā, ziniet, situācija ir atšķirīga. Pirms 3 gadiem mēs redzējām daudz Baltkrievijas opozīcijas protestu arī Eiropā. Tagad tie ir mazinājušies. Vai jūsuprāt, cilvēki sāk zaudēt cerību demokrātiskām pārmaiņām Baltkrievijā? Cilvēki nezaudē cerību. Varbūt kapacitātes trūkums ir redzams. Arī Baltkrievijas problēma aizēno karš Ukrainā, bet mēs pilnībā atbalstām visu uzmanību un palīdzību, kas tiek Ukrainai. Baltkrievijā mūsu sacelšanās aizgāja pagrīdē, jo cilvēki dzīvo tirānijas un terora gaisotnē katru dienu. Aptuveni 20-25 cilvēki katru dienu tiek aizturēti Baltkrievijā. Mūsu uzdevums ir noturēt Lukašenko režīmu stresā, izmantojot ekonomiskās sankcijas, politiskos spiedienu, arī pretošanos. Jūs ziniet, ka cilvēki, kuri šobrīd ir sagrāti teju kā ķīlnieki Baltkrievijā, turpina mums sniegt informāciju. Mums ir cilvēki ministrijās, viņi nopludina mums informāciju. Mums ir informācija no militārajiem spēkiem, no visām nozarēm un uzņēmumiem. Tātad mūsu cilvēki ir visur, un mūsu uzdevums ir nodrošināt viņu drošību. Un Lukašenko to zina. Kāpēc viņš katru dienu apspiež cilvēkus? Jo viņš zina, ka tikko viņš to beigs, atkal ielās būs miljoniem cilvēku. Es nezinu, cik ilgu laiku tas prasīs, bet mēs esam stiprāki. Paldies par sarunu.